par to, ko grib zināt katrs jaunietis. Saruna platforma Cita domnīca. Saruna platforma Cita domnīca ir gaisā. Es sveicināts 5LV ētrā un es sveicināts 5LV YouTube kanālā. Mans vārds ir Kārmen Stepanova un kā jau vienmēr šeit, Citā domnīcā, mēs runājam par aktuāliem tematiem. Tuvojoties decembrim, viens no svarīgākajiem tematiem ne tikai 5LV un ne tikai Latvijas radio, bet vispār visā Latvijā un ārpus tās ir labdarības maratons Dod 5. Kādam tas saistās ar svētkiem, vai vēl kādam tā ir iespēja ziedot, iespējams kāds tam krāj visu cauru gadu, liekot eiro pie eiro iekšā savā kregasē. Šajā reizē mēs runāsim par labdarību, ziedošanu un, kā jau minēju, labdarības maratonu Dod 5. Un man šķiet, ka nav cilvēku, kas varētu par to labāk runāt, kā labdarības maratonu Dod 5 DJ. Tādā šajā reizē 5LV un cits domnīcas studijā. Ja man ir pievienojies Toms Grēviņš, cilvēks, kas varētu teikt, atved labdarības maratonu Dod 5 uz Latviju. Esiet sveicināti. Arī Mārta Grīgala, kas DJ'iem pievienojās pagājušajā gadā un tagad stikla studijā dosies otro gadu pēc kārtas. Sveika. Sveiki. Un arī Magnus Sariņš, veterāns. Dod 5 no pirmā gada. Labu vakar vai labdien. Sveiki visapkārt. Pirms mēs sākam, ir svarīgi noskaidrot, kas tas ir, jo var būt, ka kāds vēl pat Dod 5 nekad nav dzirdējis. Ar ko sākās Dod 5 Latvijā? Latvijā Dod 5 sākās ar pilnīgi neizpildāmu mērķi divu mēnešu laikā izdarīt to, ko mēs tagad gatavojam parasti visu gadu garumā. Dod 5 sākās līdz ar Latvijas Radio 5 5LV, tad, kad sākās Latvijas Radio 5 5LV, tad bija skaidrs, ka mūsu stacijai ir nepieciešams tiem cilvēkiem, kas bija tajā brīdī pie vadības visām nepieciešamajām svirām bija skaidrs, ka ir nepieciešams kāds liels pasākums, kur mēs varētu katru gadu veidot un katru gadu ar tā palīdzību, protams, gan pievērst sabiedrībai uzmanību, gan, kas būtu vēl svarīgāk, ja mēs varētu kaut kādā veidā tieši sabiedriskā mediju misiju ar šo pasākumu arī tā veiksmīgi veiktu. Kas tas par pasākumu, to neviens nezināja, atverot 5LV, un tā arī, man liekas, kāds gads pagāja taustoties, kas tas īsti varētu būt. Un tad pēkšņi kādā dienā tā laika radio vadītājs Jānis Siksnis teica, ka rekur Eiropas raidsabiedrību organizācija EBU piedāvā iepazīties ar šo Holandas projektu Sirius Request. Jā, plašāk un uzreiz tika piedāvāts arī brauciens uz Holandi un es biju par šo projektu vairāk kārt dzirdējis tieši no saviem holandiešu draugiem un man nebija divas vai pat trīs reizes nekas jāsaka. Es uzreiz teicu mūsu tālaik bosam Kārlim Dagilim pērc biļetes, braucam uz Amsterdamu un klausāmies, ko viņi mums pastāstīs, jo šis ir tas, ko mēs varētu darīt. Tad mēs aizbraucām, visi noklausījāmies un te laikam nospēlēja tas mans bieži vien pārspīlētais entuziasms un es teicu, yes, daram tagad, bet Kārlis pastījās kalendāru un teicu, bet ir oktobra sākums. Es teicu, vienalga darām, jo ja mēs to nedarīsim tagad, tad mēs to neizdarīsim nekad. Un es domāju, ka tā arī būtu, tā tas varētu arī būt noticis, bija svarīgi to izdarīt tieši, ja nemaldos, 2014. Gadu, decembrī. Un tā ātri savācot tādu informācijas gūzmu no tā, ko darījuši citas valstis stikla studijas projekta sakarā, tad mēs arī sākām to visu darīt. Un jā, tagad atskatoties, tas pirmais gads, Magnus, tas diezgan naivs, vai ne? Tas pirmais gads neticams patiesībā. Es ļoti spilgti atceros to, kā pirmajā briefing sapulcē tika stāstīts par to, kas būs Dod 5. Un es domāju, ka jūs nopietni, ka jūs gribat pacelt gaisā, bet ejot laikam uz priekšu, runājot ar vienu no mūsu tehniskajiem guru ar Induli, viņš bija ļoti skeptisks par to, vai vispār to varēs dabūt gatavu, jo konteineru vēl nav un nekā nav, un kur tas būs, nav zināms vēl līdz galam, un beigās, ir uzbūvējama stikla studija, un tad spēlējam dziesmas par ziedojumiem, liek piebilst, tas tajā laikā es nosrādājis 9 mēnešus radio ēterā, es vispār neko nemāku. Es tiešām gribēju jautāt, kā jūties brīdī, kad tev pateicu to, ka Magnus nāc līdz stikla studijā. Nē, es pateikšu, ka godīgi atbildu, es jūtos visdīvaināk mirkļos, kad iekšējā balss saka, ka visi tie cilvēki, tie viesi ir tavi draugi, kas nāk
ar tevi aprunāties. Redz, kā viņi ar Mauriņu un Grēviņu tajā laikā mēs bijām trietā. Kā viņi ar viņiem komunicē un viņi man nepazīst. Un man tad diezgan dīvaini sajūta, bet hei, es arī tā esmu. Un tev ir jāintervēt cilvēks, kur tu pirmo reizi satiec un Mauriņš ar Grēviņu ir aizgājuši gulēt. Un tu saproti, oh, wow, šitā tas notiek. Un, nē, bija lietas, kam bija jātiek pāri, bija lietas, kur bija jāpārvar sevi, bet pēc tam tālāk jau aizgāja. Kādā 4. Dienā es sāku justies komfortabli. Mirklī, kad nesaprotu vispār, kur, kas un kā notiek. Es toreiz izrēķināju, es dzīvoju pēc Kalifornijas laika Latvijā. Tās bija mans grafiks. Es strādāju pa naktīm un arī no rīta. Strādāju katru nakti. Marta, kā bija ar tevi? Tu esi otro gadu. Mm-hmm. Cilvēks, kas dosies iekšā stikla studijā, kā bija pirmajā reizē, pirmajā gadā, kad tev pateica to, ka nu nāc, pievienojies. Nu, zini kā, tas jau tā mazliet citādāk ir, jo Dot 5 jau bija diezgan izaudzis līdz tam manam pievienošanās gadam un savā ziņā tas bija grūtāk, jo bija uzstādīta diezgan augsta latiņa un es zināju, tā kā, ka man ir jābūt līmenī, lai es to izdarītu. No otras puses bija vieglāk, jo tā sistēma jau bija tik izstrādāta tiešām un tas mehānisms jau bija tik ieļots un tik labi darbojās, ka es tur iegāju iekšā un tiešām jutos kā mājās un tas nebija patiesībā tik traki, kā es biju sabijusies. Tās bailes manas bija lielākas nekā reāli to izdarīt. Mēs jau Marta arī bišķīt pabiedējām pirms dot 5. Nu, tas gan, mēs vienmēr jauniņos biedējam, bet... Ar bet, ko jūs viņus biedējat? Bet skaidrs ir tas, Karmen, ka pirmajā gadā mēs neko nezinājām. Un 80% no tā, kas, piemēram, notiks šogad, bet vispār nebija nekāda jausma, kā tas var notikt. Un man patika Martas salīdzinājums ar ieļoto mehānismu. Mm. Protams, ka ar katru gadu to izdarīt un šo 140 vai cik tur stundu garo pārēdu veikt ir aizvien vieglāk. Droši vien tās ir tās kļūdas, kas ir pieļautas, kas ir jāpieļauj, acīmredzot, lai pēc tam no tām mācītos. Protams. Kas varētu būt jūs tādas vissmieklīgākās kļūdas kļūmes? Dot iecēkšā? Nu, parasti tev kādu 4. 5. diennakti vispār viss tas, nu, ja mēs no radio darīšanas raugāmies, tad tas viss kļūst tādu, nu, ļoti interesanti. Nu, vienā brīdī emocijas atceros sākt tā kā sist augstāku vilni, es par kaut ko apvainojos uz Tomu, es vairs neatceros par ko, bet tas absolūti nebija, nu, tā kā Toms nebija neko slikt domājis, bet es aizgāju pa gaisu. Jā. Un, bet tikai vienu reizi. Principā es neko tādu mums neatceros, jums droši vien ir vairāk stāstu par. Es mēģinu atsaukt atmiņā kādu riktīgu mega fail, bet man pagaidām nekas nenāk prātā. Nu, ir visādi klusumi, dziesmas beidzas un mēs saprotam, ka jāslēdz mikrofonu iekšā. Magnus, bet tu vienreiz, man liekas, nezināji, ar ko tu runā. Es arī, mēs esam vairākas reizes bijuši šajās situācijās. Es šajā gadījumā no šī kurioza, tad es ļoti spilgt atceros, ka pirmo reizi mūžā es ieraudzīju duetu olas. Tātad kaut kādā pirmajā 14. gadā vakarā ir. Un Magnus, šis ir tas mirklis, kad mēs ar Mauriņu stāvam, abi divi neko nesaprotam. Un Magnus ar lielu... Es paņem, jā. Es tagad ņem, jā. Un nekur Aris Reiks un Žans Pavlovskis ir ieradušies vien uz sievas. Tas ir Pavlovskis! Un mēs ar Mauriņu... Kas? Tas ir nakts viens, uz kaut kādiem pus triem vai pus diviem naktī jūs vēl nebijāt aizgājuši gulēt. Ko viņi te dara? Mēs noteikti jūsu kļūdām, failēm un visam citam pievērsīsimies vēl raidījuma laikā, bet ņemot vērā to, ka mēs esam uzkāpuši tādas atmiņu takas, pievērsīsim uzmanību infografikai pārdot 5 par to, cik kad ir ziedots, kādi ir bijuši temati, kurā gadā kas ir ziedots un tam līdzīgi. Varam redzēt to, ka šis gads mums ir par paliatīvās aprūpes sistēmas sakārtošanu Latvijā. Bet 2014. gadā viss sākās ar Ziemassvētku dāvanām vairāk nekā 5000 trūcīgo un vientuļo Latvijas sirngalvju. Tad sākoja 2015. gads, kad tika sniegts asistenta atbalsts vairāk nekā 50 ģimenēm. Arī 2016. gads, kas dodrošā iespējas sarīkot 21 nometni onkoloģiskajiem pacientiem un viņu tuviniekiem. Atbalsta programma Plats ar mērķi palīdzēt jaunajiem un esošajiem audžu vecākiem, adoptētājiem vai aizbildņiem radās 2017. gadā, labdarības maratonā dot 5, un pagājušais 2018. gads runāja par bezmaksas praktisku un psiholoģisku mācību ieviešanu jaunajiem vecākiem visā Latvijā. Tāda lūk ir bijusi dot 5 vēsture līdz šim. Redzēsim, ko mums atnesīs šis gads. Un runājot par jums pašiem, vēl paturpinot par jums trīs, kā dot 5 jums ir kļuvis tūs? Cik jums tūs ir šis te notikums un labdarības maratons? Nu, skaties. Pēdējos 6 gadus. Es vairs īsti nezinu, kāds ir pirms Ziemassvētku laiks, normālais pirms Ziemassvētku laiks, vai ne? Visi skrien tur pēdējos mirkļos pēc dāvanām
un riktīgi tur kārto visu, lai Ziemassvētku dienu un pēc tam Ziemassvētku būtu fantastiski izdevušies. Manā dzīvē tā vairs nav. Šis būs sastais gads, vai ne? Šis būs sastais gads, kad jā, tas trakums tiek pavadīts pilnīgi citādākā veidā. Man baigi patīk tas, ka tu vari atrasties vietā, kurā gribētu daudzi būt, bet tas tieši esi tu kopā ar fantastiskiem cilvēkiem, kas rada kaut ko paliekošu. Un tas lielākais ieguvums, manuprāt, sev, kāpēc man patīk tur atrasties un būt, un ko es esmu iemīlējis līdz sirds dziļumiem, esot dot 5 labdarības maratonā, es jūtu, ka sabiedrībā, klausoties mūsu, mainās mums pašiem līdzi. Uzzina kaut ko jaunu, pārliecinās varbūt par kaut kādām, par saviem aizspriedumiem, kas viņiem ir bijuši nepamatot izveidojušies dzīves laikā. Piemēram, otrais gads bija baigi spilgtais par bērniem ar īpašām vajadzībām. Kopš tā gada es vairs nekad dzīvē neesmu paskatījies uz bērnu ar īpašām vajadzībām, tā kā uz kaut ko citu. Man šis cilvēks ir tieši tāds pats cilvēks kā vispārējie. Un tas ir tās pirmais piemērs. Un es ticu, ka līdz ar to daudzi, kas ir klausījušies, kas ir dzīvojuši līdz arī maina savus uzskatus un priekšstatus par kaut kādu pastāvošo lietu kārtību sabiedrībā vai kaut kā kaut kādām šīm te pārspīlētajām, uzspiestajām normām, kas nav smuki tā darīt, apmēram tā kā tu dari, bet hei, dod 5 atver acis reizēm. Es spilgti atceros pirms Ziemassvētku laiku, pirms dod 5, un tas bija ļoti, ļoti stulps laiks. Kāds tas ir DJ vai radio cilvēki ikdienā, jo cilvēks skrien, pērk, un es pavisam nesen arī rakstīju esejā Satori LV par dod 5 un par ziedošanu, ka manuprāt, visa komanda, tas nav tikai jautājums par mums, bet visiem cilvēkiem, kas iegulda savu laiku, dod 5, ka mēs šo pirms Ziemassvētku laiku padaram savu jēgpilnāku, stipri jēgpilnāku nekā tas bija iepriekš, jo mēs kaut ko izdarām tā vietā, lai vienkārši kaut kur pa galu, pa kaklu testos stāvētu rindās un gaidīt. Un jā, tas arī ir, man liekas, tas svarīgākais. Man vairs nav... Neliekšos, man vairs nav pirmā gada entuziasma tādā ziņā, ka es tagad nevaru sagaidīt to brīdi, kad sāksies dot 5. Tā ir pilnīgi normāla, tā ir pilnīgi normāla lieta, ko es jau kopš 1. janvāra zinu, kas ir mūsu darba kalendārā, kur mēs darīsim, kuras dēļ ir pakļauts viss pārējais. Nu, tad viss laika grafiks ir sakārtots tā, lai to varētu izdarīt. Un jā, tā ir obligāta lieta, kas ir jādara. Nu, man dod 5 sestās ar Ziemassvētkiem, un tā ir man Ziemassvētku sajūta. Jau pirms es sāku tur doties iekšā kopā ar jums, un tas tā bija arī man. Bet, protams, ka kopš tu tur esi arī pabijis iekšā, kaut kas izmainās, kaut kas notiek, to nevar tā īsti aprakstīt. Un tā jēga, ko tu minēji, tiešām man tā sajūta, ka tas ir tiešām kaut kas jēdzīgs. Un man dod 5 ir par cilvēku mīlestību. Un es vienmēr esmu bijis tās cilvēks, kas vispār uzskata, ka cilvēki ir labi, ka cilvēki ir jāmīl, un dod 5 tādu, man liekas, cilvēku mīlestības manifestāciju. Paldies jums par jūsu atbildēm, un ir laiks materiālam. Redījumam Cita Donvīca ir pievienojušās 6 studentes no Rīgas Stradiņu universitātes, un viņas mums ir palīdzējušas redījuma tapšanā, jo ir izveidojušas sižetu par ziedošanu, noskaidrot no cilvēkiem pilsētā, galvaspilsētā, vai cilvēki zina, kas ir dod 5, vai viņi zina par ziedošanu, un kādēļ viņi ziedo. Pievēršam uzmanību sižetam. Čau, mani sauc Katrīna. Mani sauc Monta. Esam no 5 LV. Dod 5 vēstnesis. Šodien esam ielās, lai noskaidrot, kāda ir cilvēku attieksme pret dziedošanu. Ejam? Ejam! Vai jūs ikdienā ziedojat? Jā. Es pārsvarā veicu pārskaitījumus dzīvnieku patversmēm. Ikdienā nē, bet mēdzu reizi par reizē. Jā. Nē. Es teiktu galvenokārt tāds, ka pirmkārt es baigi bieži neredzu vietas, kur var nodot, un otrkārt, ja ir iespējas iedot, tas viss ir skaidrā naudā, un es baigi nenēsāju skaidru naudu. Dažreiz? Ikdienā nē. Nu īsti jā, nav baigi lielā informācija par to, kur varētu ziedot. Nē, nu cik tik tajās kastītēs, kas ir veikalos, tur rimī pie kasēm un tādās. Jā. Jā. Vispār man ir, piemēram, vecs apģērbs, es to izpēcēlu skalstītes, kuras vispār to visu atnesu. Vai nu, ja tas ir jau sliktas stāvoklis, parasti atnes to H&M, lai viņi to pārstādātu.
Vai jūs zināt par labdarības akciju Dod 5? Gudīgi sakot, nē. Nē, es par to nezinu, bet es dzirdēju par to. Jā. Jā, zinu. Dzirdēts ir, bet iedziļinājusies neesmu. Jā. Vai jūs zināt labdarības akcijas Dod 5 šī gada tēmu? Nu, īsti. Nē. Nē. Zinu gan. Ir dzirdēts, jā. Šī gada labdarības akcijas Dod 5 tēma ir paliatīvā aprūpe. Visi labdarības maratonā iegūtie līdzekļi tiks nodot Ziedot LV rīcībā, lai tiem cilvēkiem, kuriem ir nepieciešama specializēta šķidrā pārtika vai valsts neatmaksātā entrālā barošana, nodrošinot pietiekam un sabalansētu uzturu. Dod 5 labdarības maratona finālā nekad vēl noslīdzis. Nekad vēl noslīdzis. 46 eiro! Liels paldies visiem, kas sekoja līdzi. Liels paldies. Priecīgs Ziemassvētkus Latviju. Laimīgi jauno gadu. Un uz tikšanos 2019. gadā. Pirms mēs dodamies pauzē, Marta var redzēt to, ka sižets beigās izspied emocijas. Nu, bet protams, nu, es vispār esmu emociju, kas es pat nezinu. Nu, jā, tā ir, un katru reizi to atskatoties un arī redzot to video, ir tā, ir kamolītis kaklā. Vai tu mēdz atskatīties vispār pēc Dod 5 beigām vai tu skatījies pēc tam? Kā bija? Kas notika? Tā speciāli skatīties video es neskatījos, bet nu, gadījās kaut kur manīt. Nu, bija jau sociālajos tīklos un tā. Bet man vispār nepatīk skatīties uz sevi, tā kā es speciāli to nedaru. Paldies jums! Mēs rādījām Citu Donītes turpināsim pēc neilga brīža. Saruna platforma Cita Domnīca. Saruna platforma Cita Domnīca ir atgriezusies pie CLV ēterā, un pirms brīža mēs atskatījāmies uz aizdītajiem labdarības maratona Dod 5 gadiem. Šeit kopā ar visiem trīs DJiem, kas jau pēc nedaudz vairāk kā mēneša dosies iekšā stikla studijā, kur pavadīs laiku spēlējot, atskaņot dziesmas par ziedojumiem. Oktobra vidū tika paziņots, ka šogad labdarības maratons Dod 5 būs veltīts cilvēkiem, kuri nokļuvuši paliatīvajā aprūpē. Šī gada labdarības maratons Dod 5 veltīts neārstējam slim cilvēku dzīves nogalē un paliatīvās aprūpes sistēmas sakārtošanai Latvijā. Pirms sākam par to runāt, pastāstīšu par Latvijas Radio 1 producenti Eviju Unāmu, kura ar paliatīvās aprūpes tematu saskārās personīgi un pat ļoti tuvu, vērojot, kā šajā sistēmā ir nokļūst viņai tuvs cilvēks. Un tādēļ gada sākumā Evija ir izveidojusi projektu Izmisuma zonā. Šis gads ir bijis veltīts šim projektam, un mēs būsim tie, kas šo tēmatu arī noslēgs labdarības maratonā Dod 5. Vasarā festivālā Lampa uz Latvijas radio kuģīša bija diskusija tieši par šo tēmatu, kurā Evija klātesošiem nedaudz iezīmēja šo problēmu. Klausāmies! Mēs gribam ar jums parunāt par vienu tādu lietu, kas sabiedrībā, manuprāt, ir ļoti liela tabū tēma par nāvi. Tā ir tas jautājums, kuru mēs apzināmies, ka saskarsimies pilnīgi, simtprocentīgi visi, lai kā mēs par to negribētu domāt un runāt, bet arī par šā laikā mēs, ņemot vērā, ka neviens tā īsti nezinām, ko tas nozīmē, jo neesam savu sāds, paldies Dievam, vēl pārbaudījuši, tad attiecīgi mēs par to negribam ne runāt, ne domāt, jo galā tas, ko mēs nezinām, no tā mēs tā kā arī baidāmies un no tā mēs arī cenšamies izvairīties. Jā, būs, kad būs, tad arī domāšu, nu, vai arī nedomāšu, vai arī pieņemšu un kā būs, tā būs. Bet ir tā, ka bieži ar šo smago jautājumu mēs saskaramies saistībā ar līdzcilvēkiem, ar vai nu ļoti tuviem cilvēkiem vai draugiem, paziņām, kolēģiem un reizēm gribas teikt, ja tas notiek ātri, varbūt, ka tas ir labi, bet ja tas notiek lēnām un ilgstoši, nu, tad tas ir ļoti smagi. Un smagi ir ne tikai emocionāli, bet smagi ir arī fiziski, jo, kā izrādās, mūsu sabiedrība ne tikai, teiksim, cilvēki, bet arī cilvēki, kas ir atbildīgi par dažādām jomām, sociālām un veselības jomām,
šim jautājumam arī nav gatavi. Proti mūsu sistēma ir izstrādāta tā, ka šajā sistēmā svarīgi ir viss, finanses, amati, infrastruktūra, bet tikai ne pats cilvēks. Pats cilvēks, gan mediķi, gan arī pacienti šajā jautājumā pazūd, viņi kaut kur izšķīst. Es domāju, jūs visi klāt šie piekrītat, ka ir svarīgi, lai tad, kad cilvēks dzimst, nu jums ir blakus vēl kāds cilvēks, kas palīdz bērņam nākt pasaulē. Ir svarīgi, kāda ir vide. Ir svarīgi šai notikumā, ka ir iesaistīta ģimene. Ir svarīgi, ka jums ir nodrošinājums no mediķu profesionālais, ja gadījumā vajag palīdzēt kaut kādā veidā. Ļoti skaisti, mēs esam blakus līdzās cilvēku ienākšanai. Bet mēs, tā teikt, palaižam to balonu gaisā un brīdī tad, kad cilvēkam ir jāiet prom, sabiedrība nav līdzās. Cilvēks kuļās viens pats bieži vien. It sevišķi, ja tas ir vientuļš cilvēks. It sevišķi, ja viņam nav varbūt iespējas kaut kādas citas. Nu, katrs jūs no jums ir noteikti kaut kādā veidā saskārušies arī mūsu veselības sistēmu. Noteikti. Cik jūs esat bijuši apmierināti, cik neesat bijuši apmierināti, tas paliek katra paša ziņā. Tas ir droši vien svarīgi arī, kādas jūs esat ārsts apmeklējuši un tā tālāk un tā joprojām. Bet ir būtiski arī, kad brīdī, tad, kad jums ir vissliktāk, respektīvi, ka jums sašķobās pamatīgi veselība un ka jūs nevarat pats par sevi gādāt, ir svarīgi, ka jums ir vieta un cilvēki un informācija, kur griezties pēc palīdzības. Šobrīd šī sistēma diezgan pamatīgi klibo, un līdz ar to tāpēc mēs uzskatījām, ka ir ļoti būtiski paņemt vienu konkrētu jomu, ņemot vērā, ka šī joma ir diezgan skarba, tad arī sākt ar to smagāko. Ņemt un vienu noteikti jomu sakārtot. Pēc tam jau var iet runāt tālāk par tavu pieminēto eitanāziju, runāt par kaut kādām citām lietām, bet varbūt sākt ar to mazāko, ar elementārām lietām, kuras vajadzētu cilvēkiem nodrošināt cilvēkam. Cilvēki cilvēkam. Šobrīd sistēma nodrošina kaut ko, bet tajā nav cilvēka. Un ļoti skumi, ka mēs kā sabiedrība nespējam nostāties līdzās tiem, kas ir sasirguši un kuriem vajadzīga šī palīdzīgā roka. Jo brīdī, tad, kad tavs tuvinieks ir smagi slims, tad arī tu līdz kā līdzatkarīgs slimo līdz un ir ļoti grūti. Tajā brīdī varbūt arī ar kaut kādām ar adekvātiem lēmumiem. Ir labi, ja ir kārtīga sistēma, kurā tu zini posmu pa posmam, ka tev palīdzēs profesionāļi. Nu, šobrīd, diemžēl, tā nav. Lielas paldies Savijai Unāmai, kur ir aktualizējuši šo tēmatu. Šī gada tēmats, kas, kāpēc, kā tam ir pieslēdzies klāt piecelvē un dot pieci? Nu, mums bija ļoti svarīgi. Man šķiet, ka tad, kad Evija runājas kuģīši, mēs jau 100% zinājām, ka šī būs šī gada labdarības maratona tēma. Jo mums ir svarīgi, pirms mēs sākam meklēt tematu kaut kur citur, jā, kaut kur mēģināt atrast tiešām tematu, par kuru mēs ikdienā nerunājam, ir svarīgi, par ko runā mūsu kolēģi. Un tāpat kā par sistēmas bērniem arī tas bija. Līdzīgi, jā, jā. Un tas šajā gadījumā brīdī, kad Deviju uzsāka šo projektu, tad uzreiz likās, jā, šis būs īstais, protams, ka uzreiz kā katru gadu dot 5 sakarā bija jautājums, bet kam tad mēs ziedosim? Kam tad būs tie 5 eiro? Tas vienmēr ir labs jautājums. Un par spīti tam, ka šī atbilde atnāca nenormāli viegli un ātri un es teiktu bez jebkādām diskusijām, kā tas ir bijis citus gadus, vienalga, vai ne? Magnus ļoti labi atceras, bija visādi ceļi pa labi un pa kreisi. Es arī atceros. Un tas nav, jā, diemžēl, bet tas nav tā, ka vienas dienas laikā, tajā brīdī, kad tu zini tēmu, tu uzreiz arī tev ir skaidrs, kam tad mēs varētu savākt to naudiņu. Nu jā, pie tā mēs bišķiņi, par to mēs bišķiņi pastrādājām šogad, lai pie šī tieši ziedojuma mērķa nonāktu, bet viņš arī ir absolūti loģisks, šī specializētā pārtika cilvēkiem, kur paši vairs paēst nevar, ir ļoti, ļoti nepieciešama un katru gadu ziedot LV saņem neskaitāmas pieprasījumus, pat bez šāda paziņojuma, ka kaut kam tādam tiek speciāli arī iegūt līdzekļi. Cilvēkiem tiešām šī ir nepieciešamība. Un, diemžēl, nekādā veidā valsts nedotē šo pārtiku. Un tad, kad jūs nedaudz dīvaini, ka cilvēkiem ir jāprasa citiem cilvēkiem, lai viņi ziedotu viņu iztikai caur, piemēram, ziedot LV,
Paliatīva aprūpe, kā jau mēs dzirdējām, ir no Evijas ir vesels sistēma. Kāds ir dot pieci lielais mērķis, jo skaidrs tas nebūs tikai par šo specializēto pārtiku? Man liekas, ka ļoti pareizi Evija arī visu, un arī, kā mēs redzējām, ļoti viegli un vienkārši neieslīkstot nekādās emocijās, teica, ka mēs nemākam par nāvi aprunāties. Jā, tas tāds varētu būt lielais varmotīvs tam visam, par ko mēs šogad arī noteikti tam pieskarsimies un noteikti par to runāsim. Pats svarīgākais ir to kārtīgi izprast. Hei, nu, kā par to runāt? Man šķiet, tas būs tas, ko dot pieci šogad iedos. Nevis, ka par to runāt, bet kā par to runāt? Tiesa, un būs ļoti interesanti, jo nu, Ziemassvētkus mēs saistām ar kaut kā jaunu dzimšanu, mm-hmm. bet līdz Ziemassvētkiem mēs runāsim par aiziešanu. Jā, nu, es līdz ar to es gribu teikt, tūlīt varēs Magnus pateikt, ko tu gribēji teikt, bet es ar to, līdz ar to gribu teikt, ka šis dot pieci noteikti būs īpašs, jo vien bieži nāves tematika ir bijusi mums blakām, bet arī tajos gadījumos man šķiet, mēs to tā esam pabīdījuši malā un nekad neesam paskatījušies šim tematam tieši acīs. Redz, gatavojoties jau lēnā garā dot pieci labdarības maratonam un zinot to, ka nāve būs tāda diezgan liela tēma, par ko ne, runāsim, es nedaudz painteresējos pie filozofiem visādiem gudriem domātājiem, kā viņi uz to visu skatās. Un viena atziņa man ir palikusi joprojām atmiņā, ka hei, jautājums tāds, vai tu atceries savu dzīvi pirms dzimšanas? Nē. Nu, tad bija forši, tu nezini. Nu, pēc tam tu arī, tu nezini, kas tur būs. Tā, ka tikpat labi tur var būt tikpat labi kā pirms dzimšanas. Nu, apmēram šādā virzienā skatoties uz to, es tā sapratu, ka okay, šis ir man veids, kā par to varbūt vieglāk runāt. Jo, nu, loģiski nāve ir tas, no kā mēs visi baidāmies. Un vēl ir izpētīts to, ka cilvēku smadzenes, arī kāds pētījums bija veidots par to, ka runājot par nāvi un mēģinot iedomāties, kā mēs paši nomirsim cilvēku smadzenes vienā mirklī atslēdzas, jo mēs nespējam uz sevi to impersonēt, runājot par citiem, jā, bet uz sevi nē. Vienā mirklī ieslēdzas aizsardzības mehānismus, kas vienkārši atslēdz šo ideju un tev tas izbeidzas, jo tu vienkārši nespēji par to. Tā ir dabiska lieta patiesībā. Es absolūti nespēju par nāvi runāt, tā kā šis būs ļoti, ļoti interesanti. Šī būs sava veida terapija man, jo tā ir tiešām kaut kāda tāda lieta, ko es neesmu iemācījusies pieņemt. Līdz ar to. Jā. Būs labi, Marta. Būs ļoti labi. Viens no producentiem, Multis Ziediņš, man atsūtīja vienu podcastu par to, kur ir sīk un smalki izstāstīts, kas notiek tiem mirklī, ka tu nomirsti ar tavu fizioloģisko ķermeni. Super. Es jūs varu padalīties ar šo. Bet mēs, tas un savā ziņā tas liekas tik ļoti ironiski, ka mēs nemākam runāt par nāvi. Mēs taču, mums ir tādas bērnu tradīcijas, kapusvētki. Svecīšu vakar. Un viss pārējais, tā kā... Mēs mākam varbūt atzīmēt aizgājušos kaut kādā mērā, bet mēs izlaižam to daļu, kas un kā. Kāda ir jūsu personīgā pieredze ar paliatīvu aprūpu? Jums tāda ir bijusi? Un vai tas temats, kas ir dot pieci, kļūst jums tuvāks? Maniem tuviniekiem ir, bet nu, negluži man, es neesmu bijusi tas galvenais atbildīgais cilvēks par kādu, kurš ir paliatīvajā aprūpē. Es mēģinu atsaukt. Jā, es mēģinu atsaukt atmiņā sev tos cilvēkus un savā ģimenes laukā. Man šeit mūsu ģimenē nav bijuši šādi gadījumi. Ne, diemžēl vai par laimu neatceros. Pēc vairākiem insultiem es kopu vecmāmiņu. Biju viens no galvenajiem, kas palīdzēja kopt viņas dzīves pēdējās stundās. Un tad noteikti viss kaut ko cauri maratonam arī būs jāatceras un jāpastāsta, ko es atceros no tā laika, un kas ļoti zīmīgi, tieši viens Ziemassvētkus es palaidu vaļā mammu un pārējos cilvēkus, kas viņu pieskatīju un atļauju viņiem nu, kaut kā nosvinēt Ziemassvētkus, un tieši Ziemassvētkus pavadīju divatā ar Romu, kas bija uz gultas, tā kā man ir bijusi viss tiešākais sakars ar tematu, bet es tajā brīdī, kad mēs par to sākām runāt un kad mēs sākām strādāt, es tā mirkli neiedomājos, ka jā. Tas reiz nesaslēdzas kopā, varbūt. Jo tā, nu, katra, teorija caur dot pieci mēs dzirdēsim, katrai ģimenei tie stāsti ir savādāk. Šai ziņā, nu, novēcās ar to, ka mēs bijām liela ģimene. Mēs varējām sadalīt maiņas, jo jā, cilvēkam visu laiku kādam bija jābūt blakām klāt, un starp citu arī tagad, kad es par to sāku domāt, arī šī šķidrā pārtika bija viņas dzīves nogalē nepieciešama, bet jā, tas tā kā likās kaut kā
Mēs to neredzējām, ka tajā laikā vismaz tā kā problēma. Tas likās vienkārši tā tas ir un darām, lai to dzīves nogalu tiešām pēc iespējas atvieglot tam cilvēkam un arī viens otram. Tā kā tas nebija tā, ka vienam cilvēkam tas viss bija uz pleciem. Tas jau nebija arī tā, ka tas būtu slimnīcā, tas bija mājās. Tas bija mājās, jā. Nu jā, tie jau laikam ir tie paši smagākie brīži, kad vainu cilvēks ir vispār pavisam viens, un tad, ko tik sakot, es pat nestādos priekšā, kā šī situācija tiek risināta. Nu vai arī tad ir viens cilvēks, piemēram, tātad viens bērns, kuram pašam arī ir darbs un jāiet strādāt, pelnīt naudu, un tajā pašā laikā ir jārūpējas. Un tad tu vairs nevar strādāt, tev ir jābūt blakus. Tev vajag 48 stundas diennaktī. Paldies jums, mēs rādījums ir Donītis turpināsim pēc neilga brīža. Saruna platforma Cita domnīca. Pieci LV ētrā saruna platforma Cita domnīca runājam par labdarības maratonu. Dod pieci ar Tomu, Martu un Magnusu. Protams, ka labdarības ziedošana un šis gadītais notikums, bet tēma šajā gadā, būsim godīgi, nav nekāda vieglā, tā tomēr aktualizē ļoti daudz problēmu mūsu sabiedrībā un kā jau iepriekšējā daļā mēs dzirdējām sistēmā, kas iespējams ir jāmaina. Bet runājot par dod pieci, mūsu sekotāji PieciLV Instagram kontā ir uzdevuši vairākus jautājumus PieciLV DJ'iem par labdarības maratonu dod pieci. Paula piemēram jautā, vai kamēr jūs būsiet dod pieci studijā, mēs sagaidīsim sniegu? Čau, Paula. Statistiski vienreiz tas ir bijis, Magnus? Nē, tas bija tikai uz iziešanu ārā. Parasti ir sniegs, ir brīvdienās sniegs. Slapjais, jā. Nu, es saku, būs. Būs. Es domāju, ka šajā ziemā noteikti būs. Mēs atšķirībā no kolēģiem, es Paula esmu iepazinies ar tādu meteoroloģisko prognozi, kādu viņš šobrīd ir, nekāda sniega nebūs, diemžēl. Grinš! Toms Grits tev būtu līdzās, viņš teikt, netic muļķībām. Tik ilgi nevar prognozēt uz priekšu. Grinš saka, ka būs ļoti pavasarīgi laikapstākļi. Dar arī tādu, kāda starpība galvenais, lai dot pieci un visas kārtībā. Anna jums jautā, kā ir dzīvos cikla studijā? Briesmīgi. es pārspīlēju. Atkal tas nekad nebūs tik šausmīgi, kad tas bija pirmajā gadā. Pirmais gads bija katastrofāls, tas tiesa. Mums bija šausmīgi maz dzīvojumā platība. Nu, labi, lai būtu pavisam godīgi, mūsu dzīvojumā platība, kurā mēs pavadām laiku, kad mēs guļam. Ir maza. Un ir pārāk maza. Ir bijusi vienmēr par mazu, un es vienmēr to uzsvēršu. Bet pirmajā gadā viņa vienkārši bija maza. Pirmajā gadā tā bija tieši tikpat liela, tās gultas divstāvīgās. Ja? Bija tieši tajā pat Bet tur nebija telpai vēl tas galvs klāt, kas ir tagad. Mums ir bišķiņu vairāk. Puskvadrātmetrs ir klāt. Lieliski, tas daudz nozīmē. Uzreiz var rīktīgi cilvēcīgāk justies. Bet tas pieder pie lietas patiesībā, jo tas kaut kādā mērā arī mobilizē. Tev mazāk gribas iet gulēt, jo tur jau nepatīk to iet. Tāpēc tas strādā vairāk un spēlē dziesmas par ziedojumiem. Un, protams, jā, nu... Es izgulējos otrajā gadā. Man bija tāda... Mēs sakārtojām pēc pirmā gada šausmā, mēs sakārtojām otrā gada grafiku tā, ka it īpaši kā rīta cilvēks es riktīgi dabūju izgulēties. Un zini ko, tajā sestās dienas beigās man bija kauns. Man nopietni bija kauns. Pirmkārt, viņš redzēja mani? Jā, par to, cik es labi jūtos, un par to, ka es biju izgulējies. Un kopš tās reizes apsolīju, ka nedrīkst dot pieci, mēs nevaram. Tā, mēs varētu katru gadu iet aizvien kaut kādu komforta virzienā, bet tas nav dot pieci stāsts. Vai tomēr būtu nedaudz grūtībām? Bet tās grūtības ir neizbēgamas, jo vienkārši tas troksnis tā ir nenormāls, un tad, kad tu ej gulēt, tajā brīdī, pat, kad tev nav maiņa, jūs domājat, o, beigā atpūta, bet tu jau dzirdi visu. Un mēs ar Tomu uz maiņām lietojām Toma trokšņu slāpējošās austiņas, bet šogad man arī tāds ir, tā kā mums būs divas uz visiem trijiem, mēs iztiksim. Ja domājies, pirmajā un otrajā gadā Kaspars Mauriņš bija tas džeks, kurš visvairāk plosījās par to, ka Tumiņi ir par skaļu. Viņš vienmēr likuņu griez nost. Čau, Mauriņ. Tā tas bija. Magnus Monti jautā, kurš ir tavs mīļākais dod 5 gads līdz šim? Es, diemžēl, nevaru tā izdalīt kādu no visiem pieciem līdz šim, jo... Viņi visi ir sajukuši kopā. Jā, viņi visi ir baigi sagājuši kopā. Šis ir ļoti interesanti, jā. Mēs varētu kādreiz uzspēlēt pēc gadu, piemēram, domnīca spēle. Jā, kurā gadā šis bija? Dažreiz pēc krāsām, un studijas to var pateikt. Ja man ir jāizvēlas gads, okei, varbūt ne mīļākais, bet gads, kurā es vairāk vai mazāk
apzinājos līdz galam, kas noteikti bija gads, kurā mēs centāmies izdarīt pēc iespējas vairāk labu tiem cilvēkiem, kuri ir saskārušies ar vēzi psihosociālajai rehabilitācijai. Tas gads, tas, nu, tā tēma, kā jau mēs zinām, ļoti daudziem ir ģimenēs bijusi tuvu un tas ir šķērsojis daudz cilvēku ceļus. Un tas gads man ir visvairāk iespiedies atmiņā, visspilgtāk iespiedies atmiņā. Tas bija nogurdinošākais gads, bet nu, tomēr es domāju, tas kā pirmais gads norāva mums visiem jumtu. Caur epitetēm izsakoties, to diez vai būs kādreiz iespēja vēlreiz piedzīvot. Pirmā iziešana, protams. Pirmā iziešana no Dot 5. Es atceros, braucu taksī pār Vārņu tiltumu uz Pārdaugavu. Tajā laikā vēl Pārdaugavu atdzīvojies. Skatījos uz Vārņu tiltu un domāju, kā var būt tik liela celtne, tik augsta celtne. Wow, un staigāt. Un jā, tas jau bija, ka tu vari staigāt. Jo griesti ir apmēram 2,20 m. Nu, tā kā tu palacoties var veiksmīgi pret kādu no... Kā kurš, jā. Atsist galvu, vai ne, Grēmiņš? Pirmajā gadā atsist galvu pret tās sastatnēm. Mēs uzlikām spilvenu visu. Un, tā, ja dzīvo tādā gariem cilvēkiem, varbūt tas bija tāds, jā, pirmais iespējas. Nu, Marta, kurš ir tavs mīļākais? Nu, man laikam nav variantu, jā. Man nav variantu. Marta, vai tev arī caur epitetēm runājot dot 5 norāvu jumtu? Norāva, jā, un uz kādu laiku. Par kam mēs vēl nepieskārāmies šajā sarunā, ir tas, kādi ir tie svētki pēc dot 5. Un par šo arī Toms un Magnus mani brīdināja, un šeit nu gan viņiem bija taisnība, ka tie svētki ir citādāk, un, protams, tev ir tā foršā sajūta, ka tu izdarīsi ļoti labu lietu, bet tās emocijas ir bijušas tik sakāpinātas iekšā esot, ka pēc tam kaut kā jau vairs tie svētki nespēja tevi piepildīt. Nevis piepildīt, bet jā, tas aizraut. Aizraut, tu jūties tāds mazliet notrulinājies. Tu esi jau tik pilns ar tām emocijām, ka tur nav vairs vietas. Kam? Un tas pārgrums jau arī ir jūtams vēl līdz jaunajam gadam vismaz, bišķiņ ilgāko. Un, man patīk Ziemassvētkos visu ģimenes pasākumu vērot kā tādu sitcom komēdiju filmu. Būt vērotājiem un iesaistīties pēc iespējas mirkļos, kad vajag iesaistīties, visās sarunās vienkārši baudīt un klausīties, ko šie cilvēki runā, par ko viņi runā un būt tādam kā novērot, klātesošam novērotājam. Tas ir tas, ko es esmu atkodis 5 gadu laikā, kā ir visvieglāk pavadīt Ziemassvētkus. Bet runājot par to pēc posmu, visvieglāk, kā vispār psihi darbojas? Man, piemēram, tagad patīk spēlēt telefonā, spēlīt ar golfu. Šonakt līdz ar to sapnījies, baigais golfers biju un spēlēju. Pat šāda stulba lieta, ko tu brīvajā laikā dari, pasties, jau pārmaina tevi. Tad tu iedomājies, ka tu 6 dienaktis no vietas esi spēlējis labdarības radio. Principā visu laiku, kamēr tu neguli, tu esi bijis ēterā, tad skaidrs, ka tas nospiedums no tā, viņš nav tik viegli izdzēšams. Internet dzīlēs mēs atradām 2014. Gada 5LV video, kurā intervijā ar Tomu Grēviņu Rūta Dimanta no Ziedot LV stāst par ziedošanu. Viņas sacītājs pilnīgi noteikti nenoveco un ir aktuāls vēl joprojām. Klausāmies! Kāpēc vispār ir jāziedo un kāpēc cilvēkiem gribas ziedot, kāpēc cilvēki ziedo? Es domāju, katrs cilvēks pēc savas būtības ir labs. Un labi cilvēki ir tādi, kas viens otram izpalīdz, kas jūt līdzi un kam ir spēja iejusties otra cilvēka sāpē vai priekā. Un jā, labdarība ir dabiska cilvēka lieta, jo tad, kad man nokrista pildspalva, noteikti jūs man pacelt, un es pateiktu paldies un tā arī savu veidu attiecības labdarība. Bet šinīgi gadījumā labdarība ir palīdzēšanai svešam cilvēkam, un ja tā, mēs gribam teikt, ka labdarība tad, kad mēs gribam dzīvot labāk, nekā mēs to esam dabūjuši par saviem nodokļiem. Mēs vienkārši gribam dalīties, būt labi, tā ir mūsu iekšējā sajūta, un es domāju, ka tā ir lielākai daļai cilvēku. Jūs pieminējāt nodokļus, ja vienmēr, man liekas, ir tā sajūta, kā, nu es taču maksāju nodokļus, es strādāju, tomēr kaut kas tur aiziet sociālajai aprūpei, kaut kas aiziet medicīniskajai aprūpei, UTT, UTEP. Kāpēc man vēl ziedot? Nē, nu ir savā ziņā ir taisnība. Vienākums ziedot nav pienākums nevienam, bet tā ir privilēģija. Privilēģija tad, kad es redzu, ka mani maksātie nodokļi ir aizgājuši valsts budžetā, citus cilvēki nodokļi aizgājuši budžetā, bet tomēr man liekas, ka varētu būt vēl labāk. Un šīnī gadījumā, piemēram, senioriem sagādāt Ziemassvētku dāvanas, kas nav budžeta jautājums, kas nav nodokļu jautājums. Un tad es varu dalīties ar savu privāto naudu, savu to, kas man paliek pāri makā. Un nav jau jābūt arī bagātam, lai būtu labdaris, lai ziedot, lai palīdzētu, jo ja mums makā ir 10 eiro un es 1 eiro
atdot labdarībai, es nabagāks nepalieku, es kļūstu bagātāks, jo tas cilvēks, kurš ziedo, viņš pēc būtības ir bagāts, viņš viņam ir ar ko dalīties, viņš ir veiksmīgs, viņš ir kaut ko nopelnījis, viņš var dalīties. Tā lūk par ziedošanas stāstu Rūta Dimanta. Kā jūs pašas visus trīs ir izmainījis labdarības maratons dot 5? Nu tas jau, ka to, lai mūsu radinieki stāstu, vai es nezinu, kolēģi. Viņi nav komentējuši jūs izmaiņas? Tu varētu, Karmen, to pastāstīt, vai mēs kaut kā esam mainījušies pēc dot 5. Dot 5 laikā jūs kļūst interesanti, ļoti, ka jūs tiekšās tikla studijā. Tādas globālas pārmaiņas noteikti ir. Mēs izvēlamies par tām runāt vai tomēr neizvēlamies par tām runāt. Tā ir katra mūsu iekšēja lieta, bet es zinu, ka es diezgan daudz iegūstu patiesībā no labdarības maratona dot 5 kā cilvēks, kā personība, kā radio ētera personība, kā individs, kā sabiedrības, viens no sabiedrības locekļiem. Man šķiet, pilsoniskā apziņa man ir krietni paaugstinājusies, redzot to, ka daudzas problēmas, kuras valsts vīri atsakās risināt adekvātā ceļā, un tad pēkšņi kādam radio ir jāizdomā labdarības iemesls, un tad viss tauta sanāk kopā. Un par šo runājot, es domāju, tas joprojām esmu pārsteigts, ka neviens no politiķiem vismaz mums nav zināms, ka būtu ziedojis kādu summu. Nu, par to arī esam runājuši iekšēnē, bet tas varbūt ir cits temats. Bet tā pilsoniskā izpratne par to, ka hei, mums pašiem ir jādara daudz, lai sabiedrība kļūtu foršāk. Nu, tas ir tas, tā ir tā lielākā mana atziņa, kas man ir nākus. Un šajā virzienā es arī esmu kļūst daudz, varbūt empatiskāks ar lielāku tādu iekļaušanas pieeja par to, ka hei, mēs visi tomēr dalām šo vietu, kur mēs esam un dzīvojam, mēs elpojam vienu skābekli, mēs runājam par vienām un tām pašām lietām, varbūt dažādās valodās, bet tā kopīgā lieta ir jāatrod. Nu, tas ir tas, ko dot 5 man šķiet man ir devis. Dot 5 nosit cinismu. Nu, es biju, man liekas, stipri ciniskāks pret sabiedrību, pret pasauli. Jā, noteikti, jā. Viņš tā... Cinismus, tas tā viņš tev noliek un parāda šo un to. Man kā ateistam dot 5 iedeva milzīgu cieņu pret, kad man agrāk īsti nebija, pret kristiešiem un kristīgo pasauli. Jā, nu ik viens Eiropas parlamenta deputāts tik līdz tev ieraugtās it plaustas un sāk dejot. Vai ja mēs tas zabojām pareizi. Jā, tas tiks pieminēts līdz mūža galam. Tā ir. Bet laikam tā būtiskākā lieta ir tas, ka pēkšņi kaut kādā brīdī es saprotu, ka tam, ko mēs darām, ir kaut kāda jēga, jā. To es vienmēr kā vecs plati atkārtojies. Nu kāda no mums jēga? Mēs pasakam pulksteni, piesakam dziesmas, pasakam, kur ir sastrēgums, un tāda ir arī visi jēga no tā, ko mēs darām ikdienā. Bet izrādās, ka darot to pašu, un bišķiņ tikai pamainot tematiku, par ko mēs runājam, izrādās, ka jā, mēs varam kaut ko sākt kustināt. Un tā jēga jau nevis tikai par mums, kā par radio darbiniekiem, kā par DJiem, bet vispār, tas man ir ļoti liels jautājums, un es daudz domāju par eksistenciāliem tematiem, un jūs noteikti daudz vēl par to dzirdēsiet no manis arī šogad, bet tiešām dot 5 ir piešķīris kaut kādu papildu jēgu vispār man. Nu, kā cilvēkam. Vai labdarība jums iet līdz arī pēc labdarības maratona dot 5? Jā, es varu teikt, ka jā, es... Pats vienkāršākais veids, kā iesaistīties, es vairs sīk naudu neņemu, tad, kad man es norēķinos skaidrā naudā veikalos, es uzreiz mēti iekšā tajās lādīties, baigi pat nepievēršot uzmanību, kam tas ir, jo es zinu, ka ja tur ir, tad tas nozīmē, ka kādam to vajag. Es reizi pusgadā iztīru skapi un atdod lietas, kuras man vairs nav vajadzīgas, protams, tīras un adekvātā stāvoklī cilvēkiem, kuriem to vajag vairāk. Tā ir ļoti laba sajūta, un es esmu gan anonīmi ziedojis ziedot LV platformā, gan rakstot iekšā savu vārdu un uzvārdu, ka es esmu to darījis. Man šķiet katrā labdarības maratonā dot 5 arī, dzen. Ir eiro gājuši gan tur, gan citiem mērķiem. Piemēram, šogad es esmu apsolījis sev visas tās monētiņas, kas man ir sakrājušās, visus atnesīšu lielu maisu un sagāzīšu iekšā lādītē. Es nezinu, cik tur ir eiro jau tagad, bet nu, tur kaut kas tur ir sakrājies. Tā ziepa tāda, ka uzrodas jau visu laiku kaut kādiem pazīstamiem cilvēkiem. Arī tas, protams. Kaut kas nepieciešams. Atceros šogad, šķiet šogad mēs ziedojām kādai mūsu radio kolēģei, kur bija nonākusi dūlā situācijā.
Drīzāk tas, kas ir ieslēdz, ja kādreiz es par to padomāju, tad ja man ja līdzcilvēks ir nonācis grūtībās, tad tur nav nekāda domāšana, pilnīgi vienalga, cik tev ir kontā nauda vai vēl kas, tad ir automātiska darbība. Bet, jā, pa drēbēm man atkal ģimenē Grēviņa kundze nosaka visu, bet mēs arī tieši to pašu darām, kā Magnus teica. Bet es katru gadu, tas nav bijis noslēpums, un viena lieta, ko man Rūta ir iemācījusi, ka ar ziedošanu ir jālielās. Es katru gadu iztērēju tiešām diezgan daudz naudu pašā dot 5. Es jau šogad, man liekas, esmu noziedojis, kad es 30 vai 40 eiro pats. Un kas ir arī, man liekas, pilnīgi loģiski, Rūtai ir uztaisīts maziņš labdarības robotiņš, kurš automātiski no viņas nopelnītā atskaita kaut kādu summu, mēs nezinām kādu, Ziedot LV portālā katram jaunam projektam, kas parādās Ziedot LV. Bet tas man šķiet tik forši. Nu kā tad savādāk, kā tu citiem pastāstīsi, ka tiešām tai lietai, par ko tu stāvi un krīti, ir jāziedot, ja tu pats neziedosi. Un tas man tā, jā, tāpēc arī katru gadu, gan tad, kad mēs palaižam vispār ziedošanu, es uzreiz, un parasti tas notiek ēterā noziedoju, gan arī tikko būs dziesmas. Es esmu pirmo gadu uztaisījis playlisti dziesmām, kuras liek iekšā dziesmas, kuras es šogad gribu spēlēt, dot 5, jo tad, kad mēs ejam studijā, tad viņas vienmēr aizmirst. Tā kā mēs visi dod 5 ziedojumu, protams, mēs strādājam. Protams, un kas ir super, ka arī es domāju, ka tie tuvākie cilvēki, kas ir ap mums, vismaz ap mani noteikti, tie ir mani draugi un mani radinieki un ģimenes locekļi, arī jau ir iegājuši tik ļoti iekšā, ka piemēram vienā draugu kompānijā, kur agrāk tika vilktas tās lozes un slapinēs draudziņš, ziniet, tas dāvanas, tagad tas ir dod 5 ziedojumus. Nu par drēbēm, protams, arī tās ziedojumi tā, bet visvairāk arī ikdienā man uzrunā tie stāsti, kad es redzu, ka ir par kādu konkrētu cilvēku izstāstīts, ja, kur ir Jānis, viņš nodarbojas ar to un to, un viņam gadījās šādi. Ir ļoti grūti paiet garām. Jo tu redzi to seju, tā vairs nav tikai slimība vai problēma, bet tur jau ir klāt cilvēks, kuram ir nepieciešama palīdzība. Paldies jums par šiem stāstiem, un šajā brīdī redzījums ir domnīca. Atkal uz brīdi pazūd no tām ausīm, pievēršam uzmanību mūzikai un būsim atpakaļ pēc brīža. Saruna platforma Cita domnīca. Raidījums Cita domnīca ir atgriezies pie CLV ēterā. Mēs esam nokļuvuši finiša taisnē un pirms to darām nereti runāja par labdarību. Nākas dzirdēt, kur šī nauda aiziet. Es ziedoju, man šķiet, ka tā netiks lietot liederīgi un talmīdzīgi viedokļi. Šķiet, ka tas ir kādreiz izskanējis arī dot 5 gadījumā. Ir bijusi situācija, kur cilvēki arī jautā, kur aizies tieši katru šis gadu? Ziedojums. Jā, katru gadu ir kaut kādas diskusijas un tādēļ pirms mēs rādām infografiku, tom pastāst lūdzu. Kur tad aiziet tie ziedojumi, lai vienreiz par visām reizēm ir skaidrs? Ja, nu, pirmkārt par to atbildi 100%. Kopš mēs sākām par to, par jebkuras naudas aiziešanu tur vai citur atbildi Ziedot LV. Mēs neesam, nu, izņemot stikla studijā iemestās banknotes, mēs neesam fizisku naudu redzējuši. Mēs to neskaitām, nedalām, un mums nav nekādas tiešās saiknes ar šo naudu. Kā pastāstīja pagājušajā gadā, viens no mūsu producentiem, viņam bija, nu, vēl ir ļoti daudz mītu, kas valda. Viens no mītiem ir, ka mēs visus studijas izdevumus sedzam no ziedojumiem. Kas starp citu Eiropā tā notiek dažās valstīs. Nīderlandē, piemēram, ierasta praksa, kur konkrēti procenti no visiem ziedojumiem novirza izmaksām. Kas viņu gadījumā ir precīzi apmēram miljons eiro, bet... Nu, jā. Un tur iemesls ir tāds, ka nav, respektīvi nav sponsoru līguma un visu pārējā. Nu, jā, tas tad nav nekāda atbalstītāja, netiek tērēts arī speciāli tam budžets, bet mēs šo nepiekopjam, tā kā viss nonāk pie Ziedot LV, un tad dažreiz gadījumos, kad ir kādi ir bijuši, kad ir tālāk notiek kaut kādas diskusijas, tad Ziedot LV piesaist mūsu, bet mēs tā kā vienmēr arī pāraugām to procesu, lai viss būtu feini, bet nu, tādas finansiālās atskaites, katrs projekts, kas ir bijis, viņš jau sniedz viņu Ziedot LV un Ziedot LV par to arī nes atbildību. Un kopā ar Ziedot LV mēs esam izveidojuši arī infografiku, kas labāku vizuāli paskaidro to, kur nokļūst jūsu ziedotā nauda. Ziedot LV neietur starpniecības maksu, ziedojums netiek nosūtīts naudas formā, bet gan jau pasūtītās pārtikas pakās vai citā vajadzīgā pakalpojumā. Tas konkrēti katram
katram tas par šo gadījumam. Un arī par šo gadu, jā. Jā. Un šis ir viens no veidiem, kā mēs varam palīdzēt citiem un citi mums. Tātad, nu, nav tā, ka nauda kāds paņem aizas projām un tā kaut kur nozūd. Viss nokļūst pie sava mērķa. Atgriežoties pie labdarības maratona 5, kā jūs teiktu, kā mums visiem kopīgi saprast to, ka mēs visi esam šajā iesaistīti, visa Latvijas sabiedrība, arī latvieši ārpusē, kā būt tam vienotām veselumam, kas dodas uz šo mērķi, kas kā ir mēs, kāds konkrētais labdarības maratona 5 mērķis. Kā mēs redzējām ielu intervijās un kā mēs to redzam arī dažādā statistikā, mēs esam ļoti, lai arī šobrīd mēs esam lielākā labdarības kampaņa Latvijā, mēs esam ļoti maziņa labdarības kampaņa, un ir ļoti daudz cilvēku, kur nekad dzīvē par mums nav dzirdējuši. Un labākais, ko var izdarīt es, ko var izdarīt tu, ko var izdarīt Magnus, un jebkurš, kurš mūs klausās vai redz, ir pastāstīt kādam par dot 5 kādam, kurš to nezin. Mūsdienās ir tādas iespējas ar sociālajiem tīkliem, tas vispār viss ir citādāk, tā kā, jā. Pavisam noteikti. Jo skaidrs, ka mūsu visu kopīgais darbs ir nevis... Nu jā, mūsu visu kopīgais darbs nedēļā pirms Ziemassvētkiem ir pēc iespējas vairāk iepriecināt tos cilvēkus, kuriem tiešām šī palīdzība, tās ģimenes, kurām šī palīdzība šai īpašajai pārtikai būs nepieciešama. Un galvenais jau ir arī tas, ka mums vienmēr, nu šis ir mūžīgais stāsts par to, ka nu tu, bet ar mani tā nebūs, ar maniem tuvajiem tā nebūs, un mēs nekad nezinām arī, kad ar mums kas var gadīties un kad mums būs nepieciešama palīdzība, jo tas var notikt arī jebkur. Ja, fundamentāli man šķiet svarīgi ir ieklausīties savā iekšējā balsī. Protams, ļoti svarīgi ir uzzināt par to vispirms. Bet es ticu, ka ir cilvēki, kas ir uzzinājuši par labdarības maratonu dot 5 un nav izvēlējušies ziedot. Būsim godīgi, tādi cilvēki ir, kas sako tam visam līdzi, jā, ir viss forši. Ietvītoju Twitteri, ieliek story Instagramā. Es jūtos, ka es esmu jau izdarījis labu darbu. Tas arī ir labi, nu, tu esi parādījis plašākai auditorijai, tu esi parādījis to saviem sekotājiem. Bet, un vēlreiz, es to uzsvaru katru gadu. Labdarības maratonā dot 5, ja tu jūti, ka tev maciņš atļauj un sirds saka, dari to elementāri. Nu, tas ir tas virziens, kurā es domāju ir jādodas. Bet maciņš atļauj, ap citu arī tik stiepts jēdziens, jo dažreiz tie, kuriem atļauj daudz mazāk, jā, iedod vairāk. Tiem sirds vairāk atļauj. Un tur bija tas pirms tam es jau ieminējos par cilvēkiem, kuri ir varbūt Latvijā vis atalgotākiem vai ar vislielākajiem iekrājumiem. Es nevaru teikt, es zinu, ka viņi nav ziedojuši, bet nav pagaidām bijuši liecību, ka kāds politbiznesmenis vai jebkas no 90. Gadu darboņiem ir atvērts savu māku un nolicis. Nu, tā kā ziedojumu labdarību. Arī 90. Gadu veiksmnieks. Jā, mēs aicinām pielīties labdarības maratonā no dot 5. Ir forši stāsti, piemēram, mikrotīk, vai ne? Viņi ziedo lielas naudas summas. Un prieks, ka tā. Un viņi ir izvēlējušies tos projektus, kurus viņi atbalsta. Un es ceru, ka uzņēmēji un ne tikai ziedos nevis kaut kādu personīga labuma dēļ, kur tu var iegūt nodokļu atlaides, bet tikai tāpēc, ka hei, tas ir labi, ka tu vari parādīt ar savu piemēru to, ka tev rūp tas, kādā sabiedrībā mēs dzīvojam. Tas man šķiet ir pats svarīgākais. Un vēlreiz noliekot visus punktus tur, kur tiem ir jābūt, un tam, kurš iespējams pirmo reizi izdzirdēja par labdarības maratonu dot 5, kā mēs noskaidrojām arī praktikantu sagatavotajā video, kas ir tas, ko labdarības maratons dot 5 šogad centīsies panākt. Labdarības maratons dot 5 šogad centīsies panākt to, ka mēs pilnīgi normāli varam aprunāties par to, ka katrs no mums kādu dienu dosies uz labākiem medību laukiem. Dosies kaut kur citur. Parunāt par nāvi bez acu nodurušanas un kaut kādas liekas stostīšanās. Mēs vēlamies vēlreiz pievērst uzmanību visam tam sviestam, kas notiek medicīnas aprūpē un kas saistās ar paliatīvo aprūpu, par ko Evī runājas visu gadu, bišķi skaļāk iedot ruporu jau tam, par ko Evī ir stāstījusi. Līdz ar to Evī bieži būs studijā un bieži mēs arī ar viņu runāsim. Un mēs vēlamies tiem cilvēkiem, kuriem nav līdzekļu, tām ģimenēm, kurām nav līdzekļu un kurām ir paliatīvās aprūpes pacienti, kuriem ir nepieciešama šī specializētā pārtika, kuru valsts nekādā veidā nesedz, nedotē, kur izmaksā bieži vien mēnesī par 400-600 eiro. Mēs vēlamies, lai vismaz daļai
būtu vieglāks 2020. gads. Paldies jums, paldies jums, kā atnācāt uz citu domnīcu. Un tad līdz labdarības maratonam dod 5. Visu labu! Atā. Paldies arī redzījuma veidotāju komandai, producentēm Monikai Martinso, Mikam Jeluškinam, kurš šodien atradās režijas telpā, tāpat arī Jārtim Eglītim, kurš montēja raidījumu, Emīlam Trauliņam un Elzai Osmanai, kur rūpējās par raidījumu vizuālajiem materiāliem, kā arī Rīgas Straņu universitātes praktikantēm Annai, Elzai, Katrīnai, vēl vienai Katrīnai, Montai un Samantai. Paldies tev, kas skatījies un klausījies Sarunu platformu Cita domnīca līdz nākamajai reizei. Paldies tev, atā! Sarunu platforma Cita domnīca. Raidījumu atbalsta Izglītības un zinātnes ministrijas jaunatnes politikas valsts programma.